23. maijā laikraksts Kurss Laiks aicināja Rucavas deputātu kandidātu sarakstu līderus uz diskusiju, kas tika translēta tiešraidē DL Radio. Piedāvājam jums noklausīties diskusijas ierakstu. Deputātu kandidāti ir sasēdināti tādā secībā, kādā ir izlozēta sarakstu numuri. Otrais numurs saraksts vienot novadam Andis Rolis, trešais. Mūsu mājas Irēna Šusta. Ceturtais Dubzare, Līga Stendze. Labdien. Domabiedri, Guntis Rolis. Sveika, arī. Un novada attīstībai Viktors Šamāns. Kā jau es uzaicinājumā ielūgumā pierakstījusi, ievad jautājums ir par modernajām tehnoloģijām. Ja tā var nosaukt arī e-pastu, kas man likās diezgan tā stabili ir ienācis ikdienā, bet jau cenšoties nosūtīt ielūgumus, izrādījās, ka vairāk jau no esošiem deputātiem e-pastu nemaz nelieto, vai arī īpaši ir jāpierunā to darīt. Tad nu ievad jautājums, kā izmantojat šīs modernās tehnoloģijas vai un e-pastu efektīvākam darbam, un kā jūs prāt tas varētu un vai palīdzētu aizstāvēt pašvaldības intereses un pildīt jums deputātu pienākumus, piemēram, saziņa ar iedzīvotājiem? Protams, kad izmantoja, varbūt ne visiem dod e-pastu sakarā ar dažādiem darba jautājumiem, palīdz par vai pašam būt informāciju par esošiem vai plānotiem notikumiem. Paldies! Nu, e-pasts nav nekāda modernā tehnoloģija, īstenībā tas ir ierasta lieta. Nu, man dzīves princips tāds, izmantot viņu, lai viņš palīdzētu. Gan dzīvē, gan darbā. Neaiziet tik tālu, lai kļūtu par datoru vai internetu vai e-pasta vērgu, kad es viņu tur visu laiku. Nu, īstenībā, gan jau arī, ka palīdz attālināt, atsūtīt domē, iesniegumus, aizsūtīt dokumentus, palīdz viss tas. Bet mums tā sistēma ir aplama, ka vienalga viss tas ir dubuli droši, gan papīri, gan elektroniski atskaitas, viss pārējais. Nu, tā kā līdz galām gluži neviens jau tam elektroniskajam vīru neusticās. Ir gan grāmatvedība, ja atskaitas, ir vienalga vidam, gan viss pārējais. Nu, gan jau, ka palīdz, bet arī traucē. Citādi Rīgas sekretāris domē četras. Bet nu, kaut kur. Par to informāciju lūdzu īstībā, vai viņas nestrādā, viņas viss strādā drausmīgi. Bet tā kaut ko sašķirot, kaut ko aizsūtīt. Nu, bet jums kā deputātam? Nu, tā, lai viņš man netraucē, tā, lai palīdzētu. Ja man gan domē. Jā, paldies, Lūdzu, šos tas man. Mēs, kad e-pasts tā ir ikdienas realitāte, bez kuras iztikt vairs nevar, un tā arī turpmāk, protams, deputāta darbam tas ļoti palīdz, jo visi lēmumi projekti tiek atsūtīti, mēs viņus izskatām, izpētām, sameklējam likumus, kurus mums vajag vēl precizēt, un es nezinu, tad pat nav... Nav diskusijas jautājums, viņš ir ikdienas jautājums, bez kuru vēl vairāk iztikt jau nevar. Bet tas būtu tajā deputāta virzienā saziņā ar domi, ja, teiksim, ar amata pienākumiem, bet saziņā ar iedzīvotājiem. Teiksim, mājaslapā kontaktos ir norādīt tālruņu numuru, kur ar, diemžēl, diviem deputātiem man neizdevās arī pa tālruņu sazvanīt. Bet, teiksim, e-pasti nav norādīti. Tas saziņā ar iedzīvotājiem, tas nebūtu tā kā Timbrs mums teica, ja, ka tas... Nedot visiem, lai nesūtu, lai neizmantot. Nu, viena e-pasta adrese man vienkārši ir tik pilna, ka viņi ir noblaķēti, jā, jo nepārtraukti man sūta dažādas darba reklāmu piedāvājumus un tādas, kur, ja, tad, lai es tos dienas informāciju, kas atnāk, lai es izlasītu, man jāziedo ir apmēram 2 stundas dienā, jā, nu, un reāli, kas ir nepieciešams darbam vai deputāta darbam, tāds daudzums, nu, nav vajadzīgs, jā, bet, daudz, kas ir nevajadzīgs. Jā. Ir iedzīvotāji, kur arī manu e-pastu ir, nu, mums manu e-pastu ir rakstījuši savus pārdomus, un ja tas ir nepieciešams, protams, to var ievietot domas mājas lapā ērtākai saziņā ar mani, bet, nu, jāsaka, ka nemaz tik daudz nav tu iedzīvotāji, kas tu deputāts meklētu ar saviem jautājumiem. Jā.
Paldies, Stendis Kondis, lūdzu. Par tā, un parnājās īstenībā. Nesūt jau. Nu, nav noslēgums e-pasta adresi, bet jā, es arī godu priekšroku, ka samnējot cilvēku. Mm-hmm. Jā, Stendis savā ikdienas darbā iedzīvotāji faktiski savus, teiksim, varbūt kaut kādu lietu, kas, ko vajadzētu sakārtot, gan zvana, gan nāk uz domi. Un arī ļoti bieži saņēmu uz ēpastiem, teiksim, tur tajā vietā vajadzētu ceļu sakārtot, vai tur tas noticis, vai tas. Tiešām iedzīvotāji to izmanto, un tas pierāda to, ka tas ir vajadzīgs, un ēpasts ir jālieto, un tā ir ikdienas lieta. Un savukārt par četrām sekretārēm, acīm redzot Annas roles, vai tīšām vai netīšām, es nezinu, bet meloja. Es nemūtu Rucavas novada domē nav četras sekretāras, Rucavas novada domē ir viena sekretāre. Un kādu laiku apakaļ tika izveidota amatvienība kancelējas vadītāja, kura tika izveidota pēc Anda Roļa priekšlikuma. Tad es gribētu, lai mēs tagad uz šo pirmo jautājumu varētu katrs izteikties to savu, un tālāk jau, diemžēl, man nebija paredzēts arī deputāti uzdot savus jautājumus. Man likās, ka jūs varētu viens ar otru aprunāties un kaut ko noskaidrot arī ikdienā, viens otram dzīvajā tiekoties, tam dot priekšroku Roļa kungs. Tā kā lūkšu Roļa kungu. Neapšaubām, jā. Neapšaubām, epas pareizi jau ir, tā nav tā jaunākā lieta. Tā ir vispār ļoti jaunības lieta. Šaubām, jā, kas ir ienākus mūsu dzīvē. Neatbrieznis, kā jaunies saka, ja tu neesi internetā, tu neesi vispār. Jā, nu, protams, par to var mazliet tā, vai ne, paraukt uzvacis vecākā paudze. Bet visam savs laiks, kas grib, kas komunicē ar telefonu, kas grib komunicē ar epastu, un tas ir ļoti parocīgi, ja, piemēram, Ja tajā brīdī man ir kāda saruna, tad atsūtiet e-pastu telefonā momentā, tas tiks parādīts, es paskatīšos pēc 29 minūtēm, kad es būšu brīvs, teiksim, var atbildēt, var atzvanīt, tā kā tas īstenībā ir ļoti, ļoti perspektīva, un es domāju, ka tas tikai sākums, mēs aiziesim līdz Foursquare'am, aiziesim līdz Facebook profilēm, līdz Twitter'am, tāpat tās varbūt kaut kādā veidā, bet tā mēs izsonāksim, tas ir modernās lietas, kas ir ar labu zīmu, bet, protams, kā visi kārtīgs, Kā viss jaunais, tas ir jāizmanto ar saprātīgi, protams, viennozīmīgi. Kā ir ar pārklājumu, teiksim, internetas Rucavas novadā? Nu, nav tik traki. Braucot var, ir dažas tukšas vietas mežā, kur es zinu, ko man ceru un pārtrauks, tāpat telefonam, tāpat tā, teiksim. Nu, protams, tas ir sākums arī, vienmēr var labāk, protams, vienmēr var labāk, jā, bet, teiksim, tas apmierinošais sākums ir apmierinošais uzsver, apmierinošais. Jā, paldies jums, Čemeņkungs. E-pastu izmantoju, to momentu man tas aprīs izskatās, es nevarēju pieņemt no jūsu, teiksim. Bet nu tā ļoti miļināli, jo nu, pamatā jaunie tur man mazbērni ir ņemās un tā tādāk, bet tad tos ir diži un tad ir nevarēs. Bet, teiksim, tāda liela aizraušanās nav, tā pašā internetā es ļoti minimāli, teiksim, kaut kas ļoti steidzīgs, kaut ko gribu zināt, tu līdzi jau citādi jau. Televizora ziņās un tā. Nu, tā es teiksim. Bet, nu, būt ir, ja man kaut ko vajag īpašais, tad būs. Bet tas ir tikai tad, ja jums vajag kaut ko īpaši, teiksim, ja kādam citam no jums tajā e-pastā vajag? Ja būs vajadzība, jā. Jā, protams. Nu, tad varbūt ir tādas tradicionālākas arī, ko jūs jau pieminējāt, ka cilvēki tiekās, teiksim, piemēram, mūsu māju programmā 9. Gada Pirms 9. Gada pašvaldību vēlēšanām bija rakstīts, ka informācijas aprit tiks nodrošināta arī ar regulāru iedzīvotāju sapulču starpniecību. Šajos 4 gados cik sapulces ir notikušas? Jāskaita, bet... Bet ir notikušas? Bet, protams, ka ir notikušas. Ir notikušas Rucavā un Lunikā, un iedzīvotāji ir, nu, ir izsūtīta darba kārtība, kas iedzīvotājiem šajā sapulcēs tiks pastāstīts un varētu uzdot jautājumu, un tas, protams, iedzīvotāju pašu ziņā, vai viņi tās apmeklē vai neapmeklē. Bet, teiksim, piemēram, man arī statistika uzreiz sagatavota, bet 12. Gadā mums, nu, bija divas iedzīvotāju sapulces, un plus vēl, teiksim, nepārtraukti dažādas darba grupas, kur tiek aicināti iedzīvotāji, un tāpat tās ir pieejama doma, ir vaļā darba dienās pastkas, kas ir pieejama, tas pats ēpas un tā tālāk. Tad droši vien tas ir līdzīgi arī kā sarakstus novada attīstībai, gan pirms iepriekšējām vēlēšanām, gan tagad ir identiskus teikums rakstījis, ja ka veidosim racionālu novada budžetu, ko realizēsim ciešā sabiedrības uzraudzībā. Tad šīs te regulārās tikšanās reizes arī saskan ar jūsu programmu. Es tā ciešā iedzīvotāja uzraudzība kaut kā citādāk īstenojās? Nu, ciešā uzraudzība īstenojās
saskarsmē ar cilvēkiem, teiksim, tiek pārunātie jautājumi. Tie pasaka savu sāpi, kas viņuprāt iekaskat vairāk vajadzīgs nekā, nekā nu, varbūt, tad deputāti domā, un tad līdz ar to tā informācija ir, un tā, ka pieņem budžetu, teiksim, tad zin, teiksim, cilvēki vairāk to pirmām kārtām, nu, un, teiksim, tas otrs, teiksim, citi jautājumi varbūt ir pastarpināti, varbūt par atlikus gadu vēlāk, un tādā vidū. Bet es to vairāk, teiksim, saskaršanu ar cilvēkiem, man ar cilvēkiem patīk, runā, tā man. Sākot no 6. gada, teiksim, vienmēr saskaršanā, vaigu vaigā izrunājums un tā tādā. Ar šī informācija, kas no interneta, tas vajadzīgs tad ekstrā, kas kur pasaulē, tā tādā, tā es vairāk. Bet tad tās ir tāds individuāls sarunas, ja pareizi. Ja nevis, kā teiksim, kad sarakstu deputāti jā. Atskaitītos vēlētājiem, jau kādā kopīgā sanāksmē, bet jā, nu, katrs ar jums pats pārunā, kas uzsiet. Es domāju, ka ja jau, teiksim, tādi deputāti grib atskaitās, tad visgudrāk jau tādā zālē saicina sanāk, katrs pa savu jautājumu runā. Tādāk, es domāju, tas tā būs vairāk, jo cilvēku uz labu laukos nav tik vienkārši nāc. Nu, zēlu zinot, jau ir ievakalāši, ka viss ir budžets, ir publicētas mājas lapā un izpildus, viss tas ir uz pieejams. Un es domāju, jā. Bet vai kāds saraksts, teiksim, kā deputātu saraksts, kā domviedru grupa, ne jūsu domviedru, ja kā domviedru grupa ir rīkojas kādas atsevišķas sanāksmes, tiekoties ar cilvēkiem, teiksim, kolektīvi kā... Pēc ievēlēšanas jau. Nu, vismaz mūsu mājas nav rīkojušas atsevišķas sanāksmes, bet šajā sasaukumā bija tik ļoti daudz iespējas cilvēkiem nākt un teikt savu vajadzību šajās darba grupās, kad izstrādāja attīstības plānu, kad izstrādāja stratēģiju, teritorijas plānu. Un man ļoti žēl, ka cilvēki neizmantoja šo iespēju, jo darba grupas tiešām bija pa ļoti daudzām tēmām un interešu grupām. Uz vietām bija, piemēram, Palaipē, Ķāķišķē, Papē, tieši to nu, ciema iedzīvotājiem. Vai pašvaldībā pie komitejām, deputātu komitejām, ir arī komisijas, kur, teiksim, ir pieaicināti iedzīvotāji? Jā, ir komisijas, un tas ir atkarīgs, teiksim, cik katra komisija pati vēlas darboties, tik viņa arī darbojas. Un kā vērtēt, teiksim, šo komisiju darbu jūtams ir, ka, teiksim, nākt lēmumu projekti tālāk tiek sagatavot? Tiešā veidā, ka nāktu lēmumu projektu, nevarētu teikt no komisijām uz komitejām, bet, teiksim, kultūras komisija darbojās, nodod tālāk informāciju kultūras komitejai, teiksim, bet tie kultūras komitejas jautājumi, tie nav tie, kas nonāk varbūt uz domes sēdi, jo tie nav lēmijami. Tos risins. Par komisiju mēs varētu to, ka rosinājums. Ir tagad 6 sarakstu kopā ir cik daudz cilvēku. Īstenībā, nu, ievēlēs 9, varbūt tos pārējos un tiem pārējiem galvā, nu, viņi kaut kādā veidā ir deboši savu piekrišanā domu, ejot par novadu, par to, un veidot kaut kādu komisiju no neievēlētiem deputātiem, veidot komisiju, savu domu, kāpēc ir gājuši. Sarakstam, tas ir, kā jau Šūskundis teiks, tas ir pilnīgi, kā ir kuram iedzīvotājam arī deputātu kandidātam, kurš nav ticis par deputātu, ir visas iespējas darboties vai nevalstiskās organizācijas. Bet, nu, vienalga, tas ir kaut kāds priekšpulks, ir kaut kāda lielāka doma bijusi. Zemnieku savienībai jau notiek atkal nu, regulāri pašiem savas sēdes, gan sanāksmes, kurā tiek aprunāt. Nu, arī šeit, piemēram, es esmu lauksaimnieku komitejā, teiksim, tiem cilvēkiem, kad bija jautājumi interesēti, ir teiksim, komitejas sēdes, kas piedalās 5, 6, 8, kā kuram kā interesi, un tad tie jautājumi tiek runāt. Paldies. Vienoti novadā, kad startēja solīja nodrošināt arī iedzīvotāju informētību, un šā gada vēlēšana programmai teikts arī nodrošināsim atklāt un pārskatām novada pārvaldes darbību. Par atklātību, godīgumu un domas darba caurspīdīgumu ir vairākās arī citu sarakstu programmās pieminēt. Tad viens konkrēts jautājums, vai turpmāk atbalstīsiet domas sēžu translācijas? Nu, atkal sāksim ar Latvijas Zemnieku Savienību kā pirmo numuru. Jā, nu, es esmu tikai par to, lai iedzīvotāji gūtu lielāku informāciju, kas notiek tieši domas darbībā vai darbos. Paldies, otrais. Dalītas jūtas īstenībā, redziet, nu, tas ir process. Nu, pamēģiniet, sociālo komitejas sēja translēt, kur tiek minēt uzvārdu, viss pārējais un tās. Labi, domē, tagad, lai es ir pēc nolikuma, domē, sociālos jautājums neskatās. Bet īstenībā, ja skatītos arī sociālās pabalsts, visus tos, tad varbūt aizliegs translēt.
to nevarētu vairīt, jo tas ir konkrēti cilvēki, kur viņi... Bet tā ir komitejas sēde. Jā, komiteja, bet arī runa bija par komitejas sēdēm. Labi, tagad vai es globu sēdēju, tāpēc arī sociālās jautājumas nolikam izskat sociālā komitejā, tos mēs neskatām. Bet īstenībā tas arī ir process, kā tiek pie tā savu balsojumu, ja? Nu, tur ir jāuzdod jautājums, varbūt kāds arī pie tās translēšanas, nu, nē, jutīsies uzdot kādam citām deputātam jautājumu. Viņam paliks nezinājums kaut kāds punkts, kāpēc tas ir tā jādara vai. Nu, vienkārši tas ir process, beigās jau tas ir vēl rezultāts, visiem ir zināts, ir publicēts internetā, publicēts avīzē, publicēts. Bibliotekā ir pieejami visi protokoli, visi pārējais. Tā kā, kurš ir balsojis, kurš ir arī protokoli, jā? Tā kā, vai to pašu procesu ir liederīgi translēt? Es nezinu. Bet jūs programājat, tad laikam es kaut ko ne tā saprotu, ka nodrošināsim atklāt un pārskatām pārvaldes darbību. Darbība jau ir tas process, kā tas viss notiek. Darbība jau tikai sēdes. Nu, tas ir tas bet, ir teiksim, sēdi jūs neesat gatavs pieļaut translēt. Tā vienkārši, ko jūs gribētu konkrēt atbildēt? Tas pagaidā varētu trauzēt. Nē, es domāju, ka... Jūs esat pret. Jā, vairāk pret nekā ar dalītām jūdzām. Mūsu mēs tikai par, jo mūsu Rucavas iedzīvotāji ir diezgan izklīduši pa pasauli ar Liepājumu Rīgu, un arī viņi ir ieinteresēti, kas šeit notiek un grib redzēt un dzirdēt, kā tiek lēmti jautājumi. Un es esmu tikai par šādu translēšanu, varbūt... Var izslēgt komiteju translēšanas, kur varbūt ir jāiziet jautājumā dzīvi jāiedziļinās. Bet sēžu translēšanu jā. Un vēl es iesaku tādu veidu, kā piemēram iedzīvotāji, kuri klātienē atnāk uz sēdēm, arī var sēdes sākumā uzdot savus jautājumus jebkuram deputātam vai priekšsēdētājam nu, par sevi interesējušo tēmu. Tas tad ir kādu atsevišķu laiku, nu tas ir 15 minūtes vai cik to var nolēmt, jā, uz iedzīvotāju jautājumiem pirms katras domas sēdes atbildēt. Paldies, Stenis. Uzskat, ka iedzīvotājiem ir tiesības dzirdēt un redzēt, kā lemj deputāti un kāds ir šis process. Īpaši, ja vēl pie tam tas ir atklāts balsojums, tad es uzskatu, tur nav ko slēpt un nav ko baidīties. Un... Tikai par. Paldies. Ļoti strikti un ļoti vienkārši. Jā, komisijas sēdes, tā ir virtuvi, kur neapšaubām izpildi jautājumi, kas ir darba versijas, kuras varbūt var traktēt ne tā. Tātad tas es pieļauju, tiešām tas ir tā ir virtuvi, teiksim, zupu vāra, visi zini, ja nav problēma, bet, teiksim, kad to sālu metīs, tur pat nav svarīgi, galvenais, ja to sālu piemēr, ja? Bet sēdēs viennozīmīgi sēdes, jā, tur ir, tas ir gala rezultāts, tas ir process, teiksim, tas ir process, jā, bet tas ir tas noslēdzošais process, un tur ir nianses svarīgs, un cilvēkiem, kas to grib redzēt, un klausīties, lūdzu, mani klausās, nav problēma. Bet vienkārši ne visi deputāti ir katrā komitejā. Vienalga paliek, nezināms, kādam, nu... Deputāti, kas ir komiteja, viņš iezinājies jau vairāk komitejas sēdē. Bet tādēļ jau jautājumu drīkst uzdot, kāpēc būtu deputātām jākaunās uzdot jautājumu par lemjamo tēmu? Nu, ir dažādi kutelīgi jautājumi, ir visādi jautājumi, ka lai tiktu pie pareizā rezultāta. Jā, bet mēs šoreiz pēc principa. Tālāk jau var par atsevišķiem kutelīgiem jautājumiem, tas var arī nolēmt arī protams, šobrīd. Protams, Čamēni. Mums ir tā, teiksim, mums jau, kā saka, vīze novada, autobuzeres vēstis, kur izmaksā 11 tūkstošu, pieejam absolūti visiem iedzīvotājiem. Nu, es domāju, ka tā informācija, kas te notiek, domāju, ir, kā saka, liela, kas attiec pa translāciju. Ja ir veikt aptaujumu, ja mēs zinām, ka vajag, nevis 30 cilvēkiem, bet no 2000, nu vismaz, teiksim, kādai pusei ir tūl, kā būtu. Bet, teiksim, prātot, teiksim, mazas saujiņas, teiksim. Bet tas ir liederīgi, jo ir avīze, kurā viss ir atspējīgi. Visi lēmumi. Bet jūsu variants, ja es pareizi saprotu, būtu pēc par šo aptaujas, pēc aptaujas. Aptaujas vai, teiksim, gribētāji. Nu, teiksim, ja kādi pieci iegribas, lot viņam laiku, lai translē. Tas nav sagūdi saimniecis. Tāpēc. Tu ir ļoti vienkārši. Bet jā, ir gribētāji, būtu. Par saimniecis, ko runāju, tur ir kādā prieķina, tas no domas prasīja papildus līdzekļus. Nu, bet kā saprot? Es domāju, tas neprasīja tik daudz papildus līdzekļu. Bet vienu reizi neaizbraukt kāds komandējumā, nekas nenotiek. Es gribētu piebilst par to aptauju. Aptauju nav vajadzīga. Pamēģināt ir sēdes translēt, to abonentu skaits ir fiksējams internetā. Par ko var mierīgi pārbaudīt. Ne jau kas, kurš klausās, bet tieši cik klausās. Statistika būs momentā.
Tā kā varat pārbaudīt trīs. Vien domas sēd kā pilota projekts. Bet padomā, vien par maz, tu teiksi vismaz vai trīs, lai būtu, teiksim, nu, kamēr informācija aiziet, tad. Jā, aiziet, kamēr. Nu, tehniski, es domāju, deputāti vēlāk varēs. Jā, protams, tas ir ļoti vienkārši, tā kā. Ja mēs gribam iedzīvotājus iesaistīt domas darbā un lai viņi saprot mūsu lēmumus, nu, tas ir protams, ļoti nepieciešams. Nav grūti. Es piekrītu tikai tad, ja es zinu, ka tiešām ir kas labāk. Bet to var kontrolēt šajā gadījumā labā nozīmē. Čemaņa kungs, iepriekš jūs atteicāties no domas priekšsēdētāja pienākumiem veselības dēļ. Es atvainojos varbūt pat privāti jautājumu, ar, es ceru ar veselību izkārtībā, ja jūs atkal startējat ar pirmo numuru. Vai tas ir arī tā ir jāsaprot kā gatavība uzņemties domas priekšsēdētāja pienākumus? Nu, pirmkārt, jau vajag, lai man ievēl pa deputātu, un otrkārt, vajag komandu ar ko mēs strādāt. Bet, teiksim, kā tad jūs esat gatavs arī uzņemties? Priekšsēdētāja pienākums, ja jūs esat pirmais numurs. Ja uzticēs par gudru, lai es būtu. Bet, teiksim, Stendis kundze šoreiz startē no saraksta novadnieka, tagad Duvzare, kas iepriekš bija novadnieka, bet tur gan rīz vai visi ir pilnīgi citi cilvēki, un es skatos, ka arī Duvzarē neesat atradus dombiedros nevienu nesošajiem deputātiem. Un, ja jums iepriekš nav sanākusi sadarbība, teiksim, visiem kopā gan ražena un tāda produktīva, kā jūs domājat turpmāk sadarboties, lai vienreiz sāktu strādāt Rucavas novada labā? Es domāju, ka mēs strādājam Rucavas novada domas labā. Es nezinu, kāpēc ir tāds. Nē, Rucavas novada iedzīvotāji labā. Kāds cits mērķis mums vēl var būt? Bet, teiksim, vai jūs apmierina arī tā produktivitāte, ar kādu tiek strādātas novada labā? Protams, vienmēr var labāk, vienmēr var censties labāk, un es ļoti ceru, ka mēs par, ļoti, par jautājumiem varēsim vienoties un sākumā sastādīt kaut kādu mērķu programmu, pie kuriem tiem svarīgākiem jautājumiem kādā veidā strādāt, un, un ja ļoti labi grib, to var izdarīt vienoties. Vai ir kāds, teiksim, atkal... Jo, piemēram, katri jūs atbildi. 9. Gadā sākot strādāt nebija Rucavas novadam ne attīstības plāns, ne stratēģija, bet šobrīd tā ir kopīgi izstrādāta un patiesībā vienalga, kas būs deputāti, būtu jābūt tā, ka viņi realizēs šo programmu un izpildi to. 9. Gadā arī nevarēja būt, jo 9. Gadā tas pirmoreiz... Tas nav pārmetums, ka viņi nebija, bet vienkārši šobrīd ir skaidrs plāns. Pirmoreiz Latvijas valsts vēsture pirmoreiz novadi tika savējot ar Hitler. Bet arī jūs uzskatāt, ka, teiksim, notiek produktīvs darbs, novad iedzīvotāju labā. Nu, bet varēja būt vēl labā. Jā. Es gribēju teikt, ka dombietriem jau programmā tas ir ielīts, bet tieši tas ir mūsu spēks, ka mēs nedomājam vienādi, ja? Ka mums ir katram savas idejas, savas plāni, neapšaubām, savas ieceres, bet ka mēs varam izvilkt kaut kādu reālu no tā, reāla virzība vienā virzienā panākt, teiksim. Es gribu tieši to akcentēt no dombiedras puses, ka tā, es ceru, ka mēs to varēsim izdarīt tieši tādā veidā, ka sajūkšos 6 vai 8 vai 9 vai 12 zirgus vienā virzienā, vai ne, ka tā ir tā, nu, tādā veidā. Paskrūk man doma, kurā vietā ir tie 12 zirgi, jo... Nu, tas nebija apstākļi šajā gadījumā, jā, tie nebija, teiksim, 9 šajā gadījumā, 9, jā, pavisim pie 9, jā. Jā, labi. Nu, tas, kad deputāti strādā iedzīvotāji un novada labā, tas ir fakts, jā, vienīgais varbūt atšķirās reizēm ceļš, kā sasniegt to mērķi un produktivitāti. Protams, vienmēr var uzlabot un cerēsim, ka tā arī būs, ka arī nākamajā sasaukumā, kad deputāti spēs rast kompromisus un cīnīties par vienotību. Mērķiem un uzdevumiem. Bet, nu, teiksim, šajā sasaukumā novadā pašvaldība neko nav uzbūvējusi ne par saviem, ne par Eiropas līdzakļiem, ja neskaita ūdens saimniecības rekonstrukcijas. Ūdens saimniecība un veiksmīgi. Ūdens saimniecība. Es vienu mirklīti. Veiksmīgi strietnams. Jā. Bet saistošie noteikumi par būvnodavām, ja kas tiek iekasēts par būvatļaujām, vispār ir pieņemti tikai 11. Gada novembrī. Pirms tam gadu vispār netika iekasēts nekāds būvnodavs. Par saskaņotajām būvatļaujām. Ja, un teiksim, es saprotu, ka 9., 10., 11. Gads varbūt bija vairāk aizņemt ar priekšsēdētāju maiņu, un, teiksim, vispār mēģinot nodrošināt tiesiskumu domē. Ja, bet rezultātā tas pats Dunīgs vēja parks, ja, ir ienes, teiksim, nepilnus 3000 latus, nevis 45 000,
kā tas būtu, ja, teiksim, šie paši, kas šobrīd spēkā esošie saistošie noteikumi, būtu pieņemti arī jau uzreiz 9. Gada beigās, kā Durbis novadā, kā, vai vismaz 10. Gada sākumā, ja kur Priekulu pārlūs. Ar termiņu, kad viņi parādās problēmas ar to, ka tāds pašus noteikumi apstiprināt gan Durbē, gan Grūbiņai, un kur pārlūs, tā jā, un pēkšņi ministrējai kaut kas nepatika pie mūsējiem. Un tad bija tas process ieilga. Jā, bet, teiksim, rezultātā arī, teiksim, vairāk nekā 40 tūkstoši ir, nav iekasēti, jā. Ja? Bet, nu, tas jau izskan ne pirmo reizi, ja, ka pašvaldības neatzīst zaudējumus. Sāk jau ar to, kad vispārien novads sāk strādāt pie noteikumiem. Bet, kad viņiem bija apsiprināti, viņi kaut ko bija, ministrija bija ieraudzīta, ka ir kaut kas, bet tādu paši ir. Tā, paši kaut kā apsiprināt, un tad tu biji aiztiešanās. Bet, teiksim, tā aiztiešanās un tā nolaidība, ja vai tā nav tāda diezgan sistemātiska, teiksim, vai tā ir nolaidība? Es nezinu, vai tā ir nolaidība. Nu, tiesa secināt nolaidību, ja ir, piemēram, Čamaņkungs, jūs sarakstā atkal startē Bārdulis, kuram jau pilnīgi ar tiesas spriedumu konstatēt nolaidību. Kāda nolaidība? Pret pienākumiem. Kur arī pašvaldība neatzina to, ka viņai būtu radušies zaudējumi Papas ostas lietā. Papas ostas lietā viņa pirmā instance vispār atzina, ka viņš nav vainīgs nemaz. Tikai otrā tiesas instance, ja apgabala tiesā, pa cik prokurors tā vēlējās. Nu, un tad viņam tur tieši ir nevis tā kā visās publikācijas ir 29 tūkstoši un tā tāļā. Viņam gan jau būtu piedzīgs un viņam vienam jau viss septiņi nobalsa to jūs par to. Bet 10 minimālās algas, ko jūs samaksāju, un pēc gada viņam sodamība noņemt. Par kādiem, jo arī jūs izlasat, teiksim, avīzē bija kursas laikā, kurs piedošana, kurs zemes vārdā, arī bija, teiksim, paskaidrams no ministrijas Mičurskis, kas atbild to pašvaldību. Viņš skaidri, ka es šeit pateicu, ka tā nav, teiksim, nu, tas nav zaudējums Rucavas. Nu. Jo toreiz jau es ar tiesā piedarījos, man uzaicināja, ka cik mēs jau to ostu bijām pārdevuši Rucavas pagrastu periodā pastādošanas. Mēs pārdevām par 102 tūkstoši. Tā kā viņš uzdzīvīja. Par Papas ostu diezgan konkrēti ir Zemnieku savienība pieminējusi savā programmā. Vai ir jau kāds konkrēts iestrādes? Tas varbūt ir tālējošs skatījums no papiem, kad nevajag aizmirst. Iespēja kāds šeit ir novadā, un patreiz tiek izstrādāts kaut kāds daļiņa. Tā ir projekts, kurā arī ceram par kaut kādu sadarbību un īstenošanu, tas ir par uzlabošanu, saklopšanu. Tā mums jau ir, vai? Nu, es domāju, osti ir arī attīstīts. Osti vajadzīgi, tāpēc, lai nebūtu jābrauc. Zvejniekiem ar traklēm jāved laiva, jūrā. Kaut vai daži no vietējiem iedzīvot. Nu, lai saglabāt, tas tā zvejnieks ir piekas. Tas tikai viens jautājums, tas prasa lielus līdzekļus. Nu, jā. Ja teiksim, tā firma, kas tur darbojas, ja tur varēs, ok. Jā, tas arī atkarīgs, tie līdzekļi ir tiešām liela vajadzīga, un tas ir arī atkarīgs no Eiropas fondu piemības. Iepriekš programmā Zemnieks solīja izstrādāt Monikas sporta halles maksimālu piepildījumu plānu, un jaunajā programmā tā vairs nav, tātad es pieņemu, ka ir izdevies maksimāli noslodot Monikas sporta halles. Nē, nav izdevies, ir vairāk arī gan ar skolēņiem, gan ar dažādiem iedzīvotājiem, kā piemēram, kā braukt no organizēt no Rucavas tieši no centra, jauniešus vai kad braukt un izmantot šo sporta zāli, bet tā ieinteresētība un ir ļoti maza tieši no iedzīvotāju puses. Mūsu mājas bija paredzējuši nozīmīgu projektu īstenošanai izveidot Rucavas novada attīstības fondu, nodibināt vietējo projektu konkursu fondu iedzīvotāju projektu finansēšanai. Jā, tas šajos 4 gados nav izdevies, bet tas, kas nav izdevies iepriekšējā programmā, tas viss paliek spēkā uz nākamu un atkārtoties neatkārtojās jaunajā programmā, bet tas nav aizmirsts. Tāpat kā dienas rotaļu centrs bērniem, jā, tas neatmeklē bērnu dārzu.
Varbūt kāds kaut ko arī jaunatnē gribētu kādu dienas centru piedāvāt vai kādas iespējas, kur pulcēties? Protams, jaunieši, teiksim, izteiks tikai tādu vēlmu, kaut vai, piemēram, arī šajā ēkā, kur mēs šobrīd atrodamies, patiesībā bēniņi ir ļoti, ļoti lieli un tur var izveidot ļoti plašas telpas. Teiksim, ir pozitīvais piemērs Kurmsāti, ja kur tieši ar pagasts pārvaldes iniciatīvu tika veidot projektu un izremontētas telpas, iekārtotas, ja, Kurmsāti brīvā laika pavadīšanas centram, un tā jauniešu biedrība radās pēc tam, kad viņi sajūta to pašvaldības rūpes vēlēšanos palīdzēt, ja, un tās iespējas, ka viņiem beidzot ir kaut kur tā iniciatīvē rasties un attīstīties. Vai kāds ir kaut ko domājis jauniešu virzienā? Teiksim, kas varētu piesaistīt, noturēt jaunatni. Ir domāts par sporta laukumu atjaunošanu ar dažādu sponsoru piesaisti. Jā. Nu, tu nekā. Es runāju tieši par Rucās. Donikādi jau ir hali. Donikādi jau par jauniešiem, tāpēc arī tā hala tika būvēta, lai tos jauniešus saglabātu. Bet viņi kaut kā nesaglabājās? Viņi saglabājās īstenībā. Nu, pēc tas statistikas ir tas aizriežais nopojums. Aiziet viņu mācīties, jā, bet uz sportošanu viņi saista tā vieta, jo projām viņi brauc, gan pārstāvēt savu pagastu novadu, brauc trenēties, tā kā ir patīkami skatīt, ka ir vakaros, ziemas vakaros, un ir logi gaiši, un cilvēki piepildās. Jā, un arī daudz citas iespējas pie jauniešiem. Jā, arī sporta laukumi ir ļoti pareizi, gan Rucavā, gan Dunikā jāģeno sporta laukumi. Tāpat peldvieta īstenībā arī Rucavā. Nu, viņa stāv visu kurt un tur arī var sirdi un naudu ielikt. Dombiedriem bija programmā rakstīts rosināt jauniešus attīstīt savu biznesu novadā un īpaši palīdzot jaunajiem zemniekiem. Vai ir kāda konkrēta ideja, kā tas varētu izklausties? Nu, pat jau ir, jā, jo mēs tikai sākam darbu un, protams, tas viss ir procesā un es gribu uzsvērt, ka tas process jau nekad nebeigsies. Bet, teiksim, nu, ir tagad tādas pat konkrētas lietas, ko varētu darīt tieši uzsvar uz jauno zemnieku atgriešanos. Un varbūt negluži, teiksim, ieceļotājiem, bet tādiem, kas ir paši šeit auguši, šeit, teiksim, nu, pie vecākiem mācījušies un nolēmuši iet mazliet savu ceļu, ja? Nu, ir tādas domas, kā to varētu, nu, palīdzēt, teiksim, tieši tādiem, kā labā nozīmē savajiem zemniekiem, saviem, bet ne tikai saviem, protams, jauniem galvenokārt, ja? Ir dažas idejas par tādām lietām. Nu, kā? Nu, tieši, mēdz jau teikt, tieši kā palīdzēt materiālu. Jā, pareizi, kā palīdzēt dabūt viņam zemi, bet es neslēpšu, šis jautājums ir ļoti grūts, un to mēs, protams, te neatrisināsim, bet ir jāķerās pie tā, un ir konkrēts iestrādes, te jau, nu, teiksim, idejas, te, labi, teiksim, tā idejas pagaidām, tiešām idejas, jā. Jo ir jāzina, teiksim, cilvēki, kas no zemes grib atteikties, nu, ir tādi, jā, lai pirmām kārtām mēs tiktu pie tās zemes, nu, šajā gadījumā tie jaunieši, kas to gribētu apstrādāt, ne tikai jaunieši, tie, kas paplašināsies, piemēram, Un jau tagad arī zinām daži, kas vēlas paplašināties, pat ne jaunieši, ja, kas ir. Bet nu ko tieši pašvaldība varētu? Nu, pašvaldība tieši nevar piešķirt ne, savu protams, zemi. Protams, teiksim, nevar, jā, bet koordinēt to procesu tieši koordinēt. Apzināt tieši tos, kas vēlētos, kas varbūt vēlētos papildu zemes saimniecībai, kas vēlētos sākt saimniekot. Nu tā doma, un tad skatīties. Šobrīd meklēt. Tas nav iespējams, ja šobrīd neviens nav. Nu, tas ir iespējams. Mēs jau uzreiz papildināšu, mums jau ir bijuši darba grupas par šo tēmu, jo tā pamata problēma ir tāda, ka mēs to šobrīd jūtam Rucavā un arī Dunikas pagastā, kad tiek izpirkti šīs lauksaimniecības zemes un ļoti strauji, un tās cenas ir patiesībā dubultojušās, un tādēļ tā problēma ir, kā paturēt to zemi vietējiem. Jā. Varbūt tas neatbilst kaut kādiem Eiropas Savienības principiem, jā, bet nu, tāds būtu tas pamatmērķis, Un tādēļ šobrīd tiek apspriest tās idejas, ko pašvaldība tieši varētu darīt, bet tā ir, teiksim, šobrīd tā virtu, kad tiek domāts tās jā, idejas. Jā, tika izveidots, ka tā ir mēs spriežam vai kooperatīvs vai... Jā, visticamāk jau, teiksim, konsultēt. Jā, nu, protams, konsultēt, piemēram, pirmam kārtam, nu, arī, protams, bet, piemēram, jūnijā plānojam, ka tas varētu būt arī viens tāds izglītojošs seminārs cilvēkiem, kuri slēdz šos nomas līgumus, jo saskarās dabā arī cilvēki ar to, ka tik līgums, un līgums ir noslēgts, bet viņš tiek vienkārši lausts un viss, un pēkšņi tu esi bez 30 hektāriem zemes, un tādēļ, teiksim, veiksim apmācības, lai... Kā šos līgumus padarīt stiprākus. Nu, nu, teiksim, vēl pāris idejas, bet tās viss ir pagaidām procesā. Juridiski, teiksim, stiprākus. Jā, tieši tā. Jā.
Un tad, teiksim, vēl viena tāda lieta, ja šos līgumus ierakstīt arī zemes grāmatā, tad mums būtu iespējams arī saistošos noteikumos par nekustamā īpašuma nodokļa atlaidēm iestrādāt to punktu, ko papildus priekšlikumi ir izteikuši arī zemnieki, kad varētu piešķirt atlaides arī tām zemēm, kas tiek nomātas, jo šobrīd atlaides ir tiem, kam pieder tātad īpašums. Te izskanēja nereiz vien, ja ir nepieciešama šī iedzīvotā iniciatīva, viņa paša vēlme kaut ko gribēt un darīt tieši Rucavas novadā. Ja varbūt dažos vārdos katrs atkal varētu pateikt, kā jūs prāt liekas, kas kavē šobrīd šai iniciatīvai rasties? Teiksim, kāpēc neizpaužās tik ļoti, kā tas varētu notikt? Tur varētu būt daudz vairāk, nu, faktori vairāk, vai tas, ka netiek sasniecas iedzīvotāju vēlmes, vai netiek izpildīts. Tas ir netiek sasniegts iedzīvotāju vēlmes, jūs domājat, tās vēlmes ir, bet vienkārši jūs par tām vēl nezinat. Es kaut kur tā plusiņām un netiek līdz tajai pašvaldībai. Nē, tā gan nav. Līdz pašvaldībai viņas tiek, bet katram tās vēlmes ir individuāls, tā varētu teikt. Paldies, Rūļa kungs. Atzirdot, pietrūkst tas kopā saucējs. Nu, cilvēkam vieglāk ņemties ar sevi, nekā nest to domu. Aktivitāti pietrūkst, un tas kopā saucējs, kas varētu būt doma, tas arī tas ir pietrūkst. Nu, tikko izskanēja, ka ir bijušas iedzīvotājas apkārtības komisijas. Tāpat bija kādreiz kultūras pasākumu Sikšņos. Nu, jā, loģiski cilvēkam ir jāmazgājas, jāģērbjās, jāpucējās, vajag liek kaut kādu rubuli, viņš neies. Bet īstenībā mēs pierādījām, kad var tie paši Jāņi ar teātiem, ar pašu izdarībām, nu viņiem bija apzamies, ir cilvēki, kas ir spējīgi atkārt. Tāpēc īstenībā tas ir drausmīgs darbs ar cilvēkiem, lai viņi pabudinātu, ja, jo ir kaut kāda vienaldzība, kaut kas nu, tāds, ka nu, vieglāk tā ir slinkums kaut vai iedzimtais slinkums, un cilvēkam vieglāk ir neiet, nedarīt, nekā darīt, to es zinu, pats pēc sevis, jā, un tas dažreiz slinkums arī dzinos, lai kaut ko mekanizētu un izdarītu progresīvi, ja? tas arī ir progresīvas tas slinkums, bet, nu... Vai jūs kaut kā esat mudinājis, teiksim? Kaut kā, lai tie iedzīvotāji nāktu un rosītos? Jā, tie paši kultūras pasākumi gadējas Sikšņos, mēs sapulzējam daudz cilvēkus. Nu, šodien bija mazāk tās iespējas un aktivitātes mazāk izpaudušās. Es aizgājis pats otrā pusē ar liedzinu to slinkumu. Nu, tā, pārbaudu to. To savu teoriju pusi. Bet jūs startējat vēlēšanās publiski paziņojat, ka īstenībā jūs esat ļoti slinks? Jā, es esmu slinks, jā. Ne, jo, teiksim, bet es saku, tas ir dzinums. Tas ir dzinums. Un pienākuma apziņa liek to darīt arī pienākumu. Un tālāk vēl ir tas pienākums. Bet pēc būtības jau, nu, saki, kurš ir šaklais? Nu, ja kurš cilvēku dabā jau var nedarīt, tad viņš to nedarīs, ja? Tālāk ir pienākuma apziņa, attiekt pret cilvēku, attiekt pret sevi, kas liek to darīt. Nu, kāpēc zāli pļaujām? Nu, tāpēc, ka ir stulbi, kādreiz arī. Tāpat zāli, īstībā, ir skaisti sakopas vietas. Nu, tikai jāiesāk un tad skatās, kā to un pārējiem pārējiem slinkums. Labprāt, ļaušu jums tagad paslinkot un papusēt. Tā, nu, vispār ir divi veidi cilvēki, kuri vairāk pieraduši mājās saimniekot un varbūt saviedrībā netik daudz iziet. Un ir cilvēki, kuri ļoti aktīvi apmeklē pasākumus un, piemēram, pašlaik cilvēki, kuri vienmēr visur grib visu izmantot, kas Rucavā notiek, tie pat tagad saka, pasākumu ir par daudz, jo visus paspēt apmeklēt nemaz nav iespējams. Bet tas, ka nu, ir jādomā, kā cilvēkus varbūt vairāk izkustināt no mājām un tās savas idejas, kas viņiem tur radušās kādā mazā pulciņā, nu, nes šeit uz domu un savu vajadzību izteikt. Bet tas, ka dome nāk pretī iedzīvotāju vēlmēm, nu, tas ir neapšaubām. Vienīgais, teiksim, tie pasākumi, sevišķi arī kultūras pasākumi, ir tādi, kur cilvēks ierodas kā patērētājs. Viņš vairāk nāk izklaidēties, teiksim, un uzklausīt vai apskatīties vai baudīt kaut ko, ko priekš viņi ir sagatavojuši. Jā, bet man šķiet pēdējā pasākumā jūs arī bijāt klāt nu, vēstures konferencē, kurā bija, es nezinu, kad 50 cilvēki iesaistīti sagatavošanā vismaz. Tā kā mēs gan gatavojam, gan dodamies pie patērēt. Jā, paldies. Stendis fondu.
Es uzskatu, ka iedzīvotājiem ir svarīgi, kas notiek, un viņi nav vienaldzīgi par to, kas notiek. Vienkārši domāju, ka ļoti liela daļa ir aizņemti savā saimniecībā vai arī darbā, un viņam tīri fiziski varbūt neatliek laika nākt un vēl papildus piedalīties, lai gan tajā pašā laikā mēs ir tā demokrātiskā iekārta, kas nosaka to, ka tad iedzīvotājiem jābūt aktīviem. Nu, faktiski pārsvarā, es domāju, iedzīvotāji uzskata, ka viņš ievēl, tad šim deputātam jāturpina strādāt. Un... Bet es domāju, tas nav aiz ļaunprātības, bet, teiksim, ja viņam jāsēj, tad viņam jāsēj. Viņš nevar nākt uz kaut kādu darbu grupu un kaut ko runāt, teiksim, tā varētu būt. Viņš uzticās un paļaujās uz savu deleģēto deputātu. Jā, mums ir tā dabiskā kurzemnieka savrupība, visu cieņu tā ir, vai ne, un es esmu tieši tādā nepastarpinātā komunikācijā ar cilvēkiem atsevišķi, jā, braucis un skatījies un redzējis, ka tiešām kaimiņš nezina, ko dara otrs kaimiņš, ka viņš ar izbrīnu klausās, teiksim, vai ne, ko man kaimiņš ir stāstījis, bet paši viņi kopā nesanāk. Tad tā komunikācijas problēma ir viennozīmīgi liela, un es domāju, ka arī kultūras pasākumi, it kā pasīvi pasākumi, jā, nu labi, viņš atnāks tur, it kā, nu, sirdi pasīlīt, bet viņš ar kaimiņu parunās, teiksim, atvainojas teļu pārdos vai sarunās, kā labāk traktori saremontēt, kur lētāk eļu nopirkt, tam arī ir liela nozīme. Tā kā tur tiešām ir tai iznākšanai barā, un šajā gadījumā ir vispār nevajag, vai brauc kopā uz teātri, vai nākas kultūras pasākumu, vai, nu, vai satiekās kaut vai drūvā, vai pie veikali, ja? Bet tai komunikācijai jābūt, un tās noteikti pietrūks. Vai šo tie komunikācijas trūkumu, teiksim, šo savrupību vai aizņemtību varētu kompensēt tas pats e-pasts vai kaut kādu sociālo tīklu? Protams, bet kā mēs būsim reāli, ne visiem būs e-pasti, jā, bet tajā pašā laikā mums ir jācenšās tos popularizēt un arī, tā kā es teicu, un arī tāpat tagad nāk, nu, saka, viskārāt, sakot ar jaunu tehnoloģijām, ar WhatsApp messengeriem un visiem, mēs to visu varam darīt, tā ir ļoti ērta komunikācija, un kas to ir redzējis, tas to sapratīs, bet, protams, tur ir, kā teikt, paaudzēm ir savas tradīcijas un jārespektē, būs, teiksim, tradīcijas, kas ļoti labi nāks kopā folkloras pasākumos, jā, viņiem būs savas problēmas, būs jaunieši, kam atkal būs tā kā tas viss ir, uz to ļoti plaši jāskatās. Nu, vienu teikumu varbūt piebildīšu, mēs arī meklējām tos risinājumus, teiksim, ja iedzīvotājs nenāk pie mums, tad mums ir jāiet pie iedzīvotāja. Un tad šobrīd mēs esam sākuši darīt tā, ka mēs tās aptaujas veicam telefoniski. Tad pazvanam cilvēkiem konkrētiem un pajautājam jūsu domas par to un to. Un šis process šobrīd jau ir, nu, kādus 3 mēnešus vismaz mēs jau daram. Un tā mēs... Vienu jautājumu vismaz. Kādus projekts jūs vēlētos, lai būtu realizēti Rucavas novadā? Kādas grāmatas jūs gribētu lasīt bibliotekās un tā tālāk? Un tiešām apzinām un tad arī redzam, kādas ir tās problēmas, kuras jūs vairāk satrauc. Šobrīd ir apzvanīti kaut kur kādi, nu, 50 uzņēmēji šobrīd. Nu, teiksim, tā ir... Bet tas ir lieta, nu, teiksim... Konkrētai mērķi auditorijas. Šobrīd mēs esam sākuši zvanīt tiem, tad, kas ir uzņēmēji, tad zemnieku saimniecības, kas ar kaut ko nodarbojas. Un, bet tā ideja ir tāda, ka šādā veidā mēs varbūt varētu turpināt, jo pagaidām tiešām tas atbildes var apkopot un... Čemaņkungs, jūs atbildus par to iniciatīvas rosināšanu, varētu vairāk? Nu, vispirms jau iniciatīva jānāk no pašas, no pašiem tiem, nu, ļaudīm pirmais. Ja no viņiem nenāks, teiksim, nebūs tāds vēl, tad būs grūti. Nu, vienīgi tie darbinieki, kas, kā saka, pagāstās, nu, novagā strādā, nu, varētu, teiksim, nu, aktīvāk pa savu, katrs pa savu nozari, teiksim, sevišķu kultūru ņemties, un, jo iespējas ir tagad. Jo, teiksim, tad, kad nolikvidē rajonus, jo tās finanses budžetā ir lielākas, agrāk bija ļoti problemātiski, teiksim, sadalīt ar kultūras vajadzībām tādu summu vai tādu, jo vienkārši tās naudas nebija. Bet tagad tas ir, un sakārtots ir, klubs, un tikai klubs. Teiksim, arī Sikšņos tu līdbūs? Jā, tā kā, teiksim, tā, un tā naudiņa ir tagad. Tā ir vajadzīgi tie cilvēki, jā, kas tieši, teiksim, aktīvi darbotos, lai, nu, to ir. Ko praktiski citu es tā, nu, neredzētu. Pirms jūs to kultūru bijāt pieminējis, es jau gribēju iestarpināt arī, ka varbūt tie cilvēki, kas strādā tik bieži, nemainītos tajā arī tie, kas strādā pašvaldībā par tām jomām. Varbūt arī tas veicināt. Nu, man tā bet tad jūs kultūru pieminējāt, tur ir tik stabili, kāds ir jākārt. Nu jā, teiksim, bet kopumā jau jāsaka, nu, kadri mainās bieži pēdējā laikā. Nu, ar jūsu ilgadējo vadītāju pieredzi, par ko tas varētu liecināt? Nu, neizteikšu šo.
Tātad seši saraksti pretendē uz 9 deputātu vietām. Lūdzu, katrs pa ciparam. Cik no šīm deputātu vietām jūs prognozējat savam sarakstam? Zemnieku savienība? Es domāju, tas ir priekšlaicīgi prognozēt. Ja to Mēs esam lieli tik, cik mūsu sapņi. To izlēms Rucavas novada iedzīvotāji, kuram sarakstam būs cik vietas. Roļkungs. Tie no sapņi, tā ir jāpareģošana. Kā tauta būs? Jāiet jārunā, jāsāst, jāpārliecina. Jāstrādā, komanda mums ir lieliska. Jā, es ļoti nobrīnījos, kāpēc Dikšu Rūla nav Zemnieku savienības sarakstā, bet kā jūs viņu tā pieblinājāt ar kaut kādiem personīgiem paņēmieniem? Izmētu dienas stāvu. Ģimenes stāvu. Tas ir dienas stāvus. Tāda, nu, īstībā komanda ir lieliska, kas spēj strādāt ir speciālās visās jūlās. Tad jūs varētu izglītībā. Paņemt arī visu deputātu vietas. Jūs varētu paņemt Jā. Nē, mēs varētu. Aizpilīgi mums strādāt. Jā, nē, to, cik jūs, cik jūs, jā. Nē, Zemnieku savienībā ļoti diktatūra. Es neprognozēšu vietu skaitus, tikai gribu aicināt iedzīvotājus, lai izvērtē. Par ko balsot un lai izvērtē to, kā ir iepriekš strādāts un kādi ir tie kandidāti, kādu savu pienesumu viņi var dot jaunajā sasaukumā. Un galvenais, lai viņi nenojūka tajā kronoloģiskajā secībā, kur ļoti bieži ir mainījušies, teiksim, gan Romas deputātu sastāvs, gan priekšsēdētāji, ja, kuri panākumi, kuram īsti attiecās, nevis, ka beigās visi pierakstis un visus. Ļoti gribētos, ka nākamajā sasaukumā deputātu komanda ir tāda, kur pati, katrs ar savu galvu spēj domāt un par savu lēmumu pastāvēt. Un nekaunās no šī lēmuma arī. Bet arī šim bez galvas. No... Stenis Kundze, nu, tā kā mēs dzīvojam demokrātiskā valstī, kā iedzīvotāji lēmums tā arī. Bet, nu, tāds teiksim, sastāvs arī būs. Bet, protams, esmu pārliecināta, ka nebūs tā, ka 9 vietas būs vienam sarakstam noteikti. Kā roļkungs? Es pat neesmu izrēķinājis, cik cilvēku vajadzīgi, lai vienu ievēlētu. Jo tas tiešām viss ir, tas ir vēlētāju ziņā, protams, un es gribu aicināt novadniekus būt drosmīgākiem. Jūs varat vairāk, noteikti varat vairāk. Jūs to paši esat apzinājušies, nu pat tikai tagad. Nu, labi, ka tā ir. Paldies. Čemaņkungs? Nu, es šeit. Strādāju jau 35. Gadu, nu dzīvo tā strādāt, es akurāt nespēju izstrādāt, tāpēc domāju, mani pietiekoši pazīst, un es teiksim, nenāku pie ļaudīm un nesaku, tas tur slikts, tas tur tāds, tas šitāds, es to nedaru. Es... A, kurš to dara? Agitē, bet nu tas ir atnēts, tas nav likumīgi, pretlikumīgi, tā nu dzīvoju nodarbojas, demokratiskā valstī tā jādara. Ja to var tā darīt. Un, jo es uzskatu, ka pietiekoši pazīstams, lai tauta izmantīja. Vai kādu tipu vai ne? Kaut nu tā tauta lemtu. Tātad ar prognozēm jūs nenodarbojaties. Es varbūt mēģināšu jūs vēl pēc šīta pasākuma pierunāt uz tādu aklolozi, uzrakstīt pa kluso, aizlocīsim ciet, ja, un tad pēc vēlēšanām atvērsim. Nu, tie ir tomēr sporta moments, lai paliek tāds. Neliela intriga, bet... Tas ir nelegālais to tosatoši. Jā, droši vien ar lielām likmēm. Bet, teiksim, labi, pieļausim to, ka nu vairāk vai mazāk, pat kaut vai pa vienam, ja jūs tiekat domē, kuram sarakstam apsolt sadarbību. Teiksim, kas ir tie, ko noteikti, kur jūs varētu, teiksim, no, es nezinu, koalīcijas līgumu vai slēdz Rucavas novada doma, teiksim, ar, kas ir Zemnieku savienības partners. Es domāju, ka pareizi ir pagaidīt līdz tiks ievēlēt deputāti, ja, un Zemnieku savienība, domāju, ka vienmēr ir redzis, vai varējis rast kompromisu, ja, jo vienalga, tas mērķis jau ir strādāt iedzīvotāju labā, un jāskatās ir, lai tā komanda būtu spējīga arī strādāt iedzīvotāju labā. Domāju, pārāk ir prognozēt. Teiksim, tad tieši pēc personālajām jūs vadīsieties un varēsiet pateikt pēc tam. Pēc vēlēšanām jau skatoties, kur ir ievēlēt. Jā, es domāju, ka es spēju rast kompromisu.
tas man nesagādā problēmas. Soļkungs, ar kuru jūs sarats, teiksim, ar kuru nav? Ja jūs zinat, ka jums ir liela saspeņa, jūs varētu sastrādāties. Nu, 4 gadi, takši tomēr, nu, izņemot Guntu Roļu, pārstāvētos dombiedrs, ja jūs visi jau 4 gadus esat strādājuši kopā, vai pa šiem laikiem tā nesaprašanās tiešām ir tik liela, ka katrs ar savu sarakstu un saviem deputātiem ir tomēr, nu, kaut kā nebūt. Nu, var teikt. Ja noliek nost politiku, un uzticēšanās, kas mums pietrūkst šajā domas sastāvā, var strādāt ar visiem. Ja ir priekšnoteikumi, tad... Un, jā, tā uzticēšanās un nodevība, kas ir. Tad var ar visiem. Lūdzis atkīt no cilvēku, no saraksta. Tad vairāk jau tie cilvēki tomēr. Kā cilvēki būs savēlēti, kas būs... Bet šajā mūsu pietrūktāji tā uztiešās atrastot taisnību, kas atrodas te pa vidu tam galdam. Nu, nemācējām. Bet ja 4 gadu laikā, teiksim, uzticēšanās nav radusies, un kā jūs pat pieminējāt vārdu nodevība, ja, jums, bet jums tomēr ir pārliecība, ka visi šie paši cilvēki nākamajos 4 gados būtiski mainīsies, Un izveidosies komanda, pazudīs, nebūs vairs nodevības, sāksies. Nav pārliecības. Kur jūs redzat risinājumu? Ka visas vietas paņēma dombiedri, kur nav neviena vecā? Šeit atrasto taisnību to vidu. Tad vēl 4 gadus meklēt to taisnību. Nu, viņi jāatrod kaut kādā rezultātā. Arī cilvēki, jo tagad arī nezinu, arī viņi meklē un taustās. Jā, loģiski kaut kam. Nu, tā ir tā dzīves priekšņās sacensības, un ir to pašu totalizatoru. Uz kādu deputātu, uz kādu cilvēku, kas pārstāvies viņu intereses. Nu, tā ir loterija, nu, nav. Bet es saku, ka to taisnību varam atrast. Ja noliekas ambīzes nost, un tā taisnība mums ir pa vidu. Tā kā viņi tikai jāmeklē. Bet varbūt jūs tādā... Bet arī šajā jau nebija jau visi jautājumi, kur nebija neredās taisnība pa vidu. Nav jau tā, bet ir... Atrad arī taisnību un strādāja. Nav jau tā, ka viss ir cilkā. Arī pie visu biežās mājiņas viņš pārējais. Vienās mums ir jāturpiņi atrast, un viņi ir tur. Ties ar lielu daļu cilkām jau arī tikusi, un varbūt atbildes lēpjas jūsu vārdos, ja kas meklē to deputātu, kas aizstāvies viņa intereses. Varbūt, tiksim, ir laiks domāt par novada interesēm, jo ja vienam ies labi un pārējiem neies, tad jau kopā arī neies labi. Mēģināt kaut kā to mērogu citādāku, ja nevis tās. Nu, mērogs nav. Nu, mērogs sākās no sētas, sākās no pagasta ciema, tālāk ir novads, tālāk ir Latvija. Nu, iznībā, nu neko jau. Mērogs ir viens. Sākās tur, kur ir mērogs. Paliksim pie novada to Latviju un pasauli pēc tam. Jā, nu, sākās ar sētu, kad ir sakops un auzināšana, viss pārējais jau nāk no turienes. Tālāk ir ciems, kur tu pārstāv, tālāk ir pagasts un tālāk ir novads. Nu, tādās intereses arī viss tur. Ar kuru sadarbosies mūsu mājas? Vai var jau tā pateikt? Mums visiem 9 jāsadarbojas, visiem 9 ir jāspēj rast kompromisi, jānoliecās lielās ambīcijas dažiem, un uzticēšanās ir jānopelna. Un tā izklausās, ka visi zina gan tos dažus, kur staigā pa mājām aģitēdami, gan tos dažus, kuriem tā neuzticēšanās, un tā kā... Nevelti vairākās programmās ir iekšā, ka vairāk atklātības, vairāk skaidrības, jā. Un tas, ka deputāti strādājot ierīnas deputātu darbu, arī var ļoti daudz ierosinājumus sniegt, izskatīt domas sēdēm, tas arī ir fakts, un iziet ārā uz svarīgiem balsojumiem, tas arī ir fakts, ka tā dara daži deputāti. Nu, tātad vēlētājiem jāpaceļ sēžu protokolu, kas mājaslapā ir pieejami, paskatīties, kur bija viņa svarīgie jautājumi un kurš kurā brīdī ir staigājis. Tieksim, vai Dunikas pagasta deputāti neiet ārā tad, kad balso par atzinumu vēja parkam, piemēram. Stenis kundze, lūdzu. Jūs, ka varam strādāt ar jebkuru cilvēku, kurš ir gatavs strādāt. Nedomā, teiksim, par savām personiskām interesēm, vai arī, kas jau arī tik minēts, vai tās ambīcijas, ka
Tas ir atkarīgs no tā, ja visi deviņi vēlās strādāt, tad var strādāt. Tas ir atkarīgs no pašiem deputātiem. Ko viņi vēlas, kādēļ viņi kandidē, kādēļ. Mēs centīsimies abstrahēties, teiksim, nedaudz no tām personībām, kuras neapšaubām ir kolorītas un izteiksmīgas, un tā tam jābūt, un tas ir labi. Runāsim tieši par idejām, par konkrētiem darbiem, par konkrētām lietām, vai ne? Un tādā veidā mēs tos deviņus zirgus sajūksim ratiem priekšā un vienā virzienā. Mazā cilvēciskas ieinteresētības, mazāk personības nianses. Jā, tieši konkrēti darbi, abstrakēsimies no tām personīgām. Protams, intereses neapšaubām ir, intereses izpaudīsies, tas ir dabīgs, katram ir savs intereses, savu plānu, savas vēlmes, jā, bet mēs centīsimies tieši to cilvēcisko faktoru atfiltrēt. Tieši runājot par, teiksim, citās intereses atbilst novada interesēm, vai ne? Tur, kur sanāk kopā, nu, piecu intereses, tas jau ir kaut kas, vai ne? Nu, tad, lūdzu, tā jūs strādāsim. Čamēns kungs. Nu, es jums jāredz, cik vēlēsim. Bet, ja kā personīgi es uzskatu, ja kuru var strādāt, ja grib strādāt, un vairāk, manuprāt, arī jāpievērš uzmanību arī tam kolektīvam, deputāti, teiksim, nu, mēnesi divas, trīs, trīs atmāk un visu. Bet visu to melno darbu, visu, kas jāpadara, novadam to izdarā ikdienā, teiksim, no, ja, to, teiksim, attiecīgi arī, teiksim, nav tāda mainība, lai, teiksim, cilvēki jūs to droši, jo tas darbs nav vienkārši, salīdzinoši mēs apmaksāts, un lai jūtas droši par savu darbu. Sākumā jāizrunājas, kā pieņem darbā, un pēc tam, lai strādā, vai nav, kā pēc 2-3 mēnešiem, kaut jāatbīvo, un kādā. To stilu jāpabeidz. Es varbūt uzreiz piebildīšu, tomēr Čamaņa kungs bija domājis uz mani par darbinieku to mainību. Nu, tad, piemēram, kaut vai pēdējais piemērs, jā, mēs bijām spiest atvadīties no autobusu šoferi, jo alkohols un bērnu pārvadāšana nav savienojuma, un, ja attiecīgais darbiniekam nav tas spējas, tad viņš nevar pildīt šo darbu, ļoti vienkārši. Nu, tad kāpēc divēnieši atpakaļ pie pieņem darbā? Pat pieņem. Atkal Čamaņa kungs melo, bet, nu, vai tas paliek viņam? Es tik gribētu. Es tikai nevienu, jā, skaidrs. Nē, tikai nē, tas bija par konkrētu vienu jautājumu, ka jūs. Bet, teiksim, pie tā paša, jā, kad labi neprognozējāt vietas sarakstam, cik es saprotu, viss ir gatavi strādāt, sadarboties ar visiem, konstruktīvi novada interešu vārdā un labā. Bet, teiksim, ņemot vērā, kad, nu, pamēģināsim vienu pirmo tādu konkrēto lietu, ja, nu, tomēr, kā saka, nesanāk pašam, tik pirmajā kārtā par priekšsēdētāju, kurš būtu tas, par kuru jūs balsotu kā priekšsēdētāju? Ja neskait to, ka pirmā, nu, pirmā roka it kā ir pašam, teiksim, kurš būtu tas nākamais? Vai jūs jau saskatāt, teiksim, kādu vadītāju? Nu, iespējami vadītāji, ja picik ir ievēlēt deputāti kandidāti, ja man tas skatījumā. Un es pa priekš, tā arī es teicu, ka es sagaidīšu vēlēšanas un priekš jāskatās, vai pats tiks ievēlēts vispār tā. Un tad, kad ir jāskatās, jā, lai manā skatījumā tā komanda iznāk strādāt spējīgi arī ar rezultātiem, lai nav tikai savstarpēji strīdi vai ambīcija kaut kāda izrādīšana. Un tad gaisīgi tie jautājumi, nu jā, nu... Kā gaisīgi, reāli cilvēki, jā. Ar kuriem jūs 4 gadus esat kopā strādājuši, smagi ne, nu, tie balsojuši. Nezinām jau, kas tad būs, vai visi pirmie numūdi savēlēsies, vai... Nu, bet jūs sarakstus tos cilvēkus, taču ziniet, nu nav viņi cik planētieši atbraukuši, teiksim. Nu... Nu, tad saizklāt, tad būšu vai nu es, vai nu tad es atkal, nezinu, tas... Nu, varbūt mēs varam pieņemt, ka tagad deputāta skaits ir 6, un tad... Kuri tie būs, pa kuri jūs virzīt? Kā? Nē, nu tad jau katrs sevi. Nē, es saku, ja pirmais variants izskatīt balsu, bet katram viena balsu, bet tā. Jo, piemēram, tas jau ir pierādījies pie 13 deputātiem, ka jums nav, ir lēmumi, kurus nav iespējams pieņemt tieši tāpēc, ka ir tik ļoti sadalīti. Tad vēl viens bariņš atturās vesels un nograva visus pārējos, ja, un līdz ar to lēmumu nav. Teiksim, jā, vai tā ir demokrātijas forma, es varu pārāt jāatturās kāds. Tā ir demokrātija paredz arī diezgan lielu disciplīnu, teiksim, ka viņš cilvēks spēj sevi mobilizēt un motivēt kaut kam, ka te ir kaut kā jāatstāt. Ja jautājumi skaidri pietiekuši, tad ir attiecīgi balsojums. Jā, tātad vai man īpaši uzrunāt un vēl pārjautāt, ja neviens nevēlas teikt? Apmēram tādas būs antilgas no visiem. Nu, es
domāju, ka šis jautājums ir uzdodams pēc vēlēšanā, jau pirms priekšsēdētāji. Jā, jūnijā. Tagad tas tikai vairos kaut kādas... Sēdi kā pilotu projektu translācijai pirmā sēdi varētu būt gan interesanti piedāvāt. Teiksim, arī iedzīvotājiem. Tad es domāju, jūs redzētu, cik ir ieinteresēti arī tajās politiskajās norisēs ir novadā. Lielas paldies jums! Jā, man liels prieks, man liekas, es ļaunprātīgi jūsu laiku neesam izmantojusi. Teiksim, mēs stundā esam iekļaujušies. Sekojiet līdz turpmākajām pārraidēm un jaunumiem Rucavas novadā mūsu mājaslapā www.dlradio.tk.